Aleksandrs Beļausks mūsu skolēns ir, Harijs Vītoliņš, Aleksandrs Kerčs, Irbe, Artūrs, Leonīds Tambijevs, Grigorijs Pantilējevs, Šiškovičs Aleksandrs ir mūsu skolas audzēknis, Sants Ozoliņš. Rīgas 55. vidusskolā, kas pārsaukt par Rīgas Sergeja Žaltuka vidusskolu, mācījušies daudz labākie Latvijas hokeisti. Starp viņiem arī Rīgas Dinamo aizsargs Rodrigo Laviņš. Es atceros līdz 4. klasē, respektīvi pirms tās uzņemšanas, es biju, laikam viens no tādiem, pēdējā maiņā. Mums bija 6 vai 7 maiņas, es biju pēdējā. Būtu 8 maiņas, būtu 8. maiņā. Bija tā. Tad man bija tāds progress pa vienu gadu. Es biju, nākamā gadā es biju komandas kapteinis savu vecumu. Ja? Un tāds labs lēciens bija, un es reāli saslimu ar hokeju. Tas bija no 4. klases. Pēc 15 gadu pārtraukuma skolā atkal atjaunotas specializētās hokeja klases. Jaunie hokeisti no rīta turpat skolā dodas uz treniņiem, bet pēc tam, tāpat kā jebkurš cits viņu vienaudzis, dodas apgūt matemātiku, informātiku, vēsturi un citus mācību priekšmetus. Denijs un Aleksandrs ir sporta kluba Rīga 97 komandas biedri. Denijs ir komandas vārdsargs, bet Aleksandrs uzbrucējs. Lai gan spēlēs viņi cīnās plecu pie pleca, atsevišķas mācību priekšmetus puiši apgūst katrs savā klasē, jo dzimtā valoda katram sava. Tomēr lielākā daļa priekšmetu notiek bilingvāli. 5 дней продолжились игры. 5 дней в стране торжествовал мир и спорт. Krievu bērni daudz sekmīgāk un veiksmīgāk apgūst latviešu valodu, un arī latviešu bērni apgūst krievu valodu, kas ir ļoti labi un apsveicami, jo mums Latvijā ir izaugušas vairākas paudzes, kuri nerunā krievu valodā. Un tamdēļ diezgan daudz vecāki tomēr atsaucās mūsu aicinājumu nākt pie mums mācīties, jo mums šī iespēja ir dota. Un jau no 1. klases bērni mācās 3 valodas – dzimto, krievu vai latviešu un vēl angļu valodu. Bet kādā valodā abu tautību hokeisti sazinās uz laukumu? Mēs runājam hokeja valodā. Tā saka, ka hokejā nav tā, ka ir latvietis, krievs, amerikāns vai baltkrievis. Tas viss ir hokejisti, visi esam kā viena komanda. Sazināties nav problēma galīgi. Arī krievi runā latviski, bet latviešu cenšas runāt arī krieviski, kaut ko mēģināt. Mums bija arī komandā, pusi bija krievu, pusi latviešu, un tad tā arī mēs mācījāmies vienā skolā. 2 klasēs. C klases viss bija hokeja klases, cik es atceros. Latviešu C un krievu es neatceros. Bet tādas problēmas nebija noteikti. Vēlāk, 93. es atceros, bija kaut kāda nesaskaņas. Krievi nāca uz mūsu skolu, tur kauties bariem, un to es atceros. Bet 55. bija mierīgi. Ar zilām acīm esmu staigājis, bet tas nav dēļ tautības, tur varbūt dēļ meitenēm vairāk kaut kas tāds bija. Nav nekāds noslēpums, ka sports vienmēr bijis tas, kas vienojas dažādu tautību cilvēkus. Tomēr mums interesē, kā jaunajiem hokeistiem, kuriem daudz laika jāpavada gan treniņos, gan izbraukumu spēlēs, savu mīļāko nodarbi izdodas savienot ar mācībām. Hokeja ar skolu, pateicoties Sergeja Žaltuka vidusskolai, direktorai Vaclavai Pušai, ir ļoti vienkārši. Mums viss ir saistīts, tā kā pateicoties šai skolai, var arī to apvienot. Mēs esam pašlaik vienīgā komanda Latvijā, kur ir dot tādu iespēju spēlēt hokeju, savu mīļāko lietu darīt un mācīties reizē. Stundas mēs praktiski nekavējam. Viss ir apvienots ar mūsu treniņiem no rīta. Tagad atkal beidzās treniņš, pēc pusstundas mums atkal ir skola, tā kā problēma nav tajā. Vidēja atzīme 7. 7 ar kaut ko. Skolotāji nekādas atlaides nedod, kad tu saki, es nevarēju sagatavoties ieskaitē, tāpēc man bija... Nē. Tur viss stingri mums skolā. Nē, esi gatavs, tavs problēmas. Palielinu ļoti vienkārši tiem, kam sanāk skolā, viss uzlaists nav nekādas problēmas. Arī viņi abi ļoti labi mācās, tur problēmas nekādas nav ar viņu.
Rodrigo Laviņš savus laikus hokeja skolā gan atceras pavisam citādāk. Tas primārais bija hokejs, un tā skola bija tā, jā, nu, kaut kurš labāk, kurš sliktāk, bet īpaši nevienam baigi tur, tāda stingra roka noteikti nebija. Ne sekmes īpaši neviens nepārbaudīja. Prasības ir gluži tādas pašas kā visiem pāriem skolēniem, bet, protams, ka nākas biežāk kavēt skolu un mācības tādēļ, ka viņi dodās izbraukumos, lai spēlētu, teiksim, aizstāvēt Latvijas godu, spēlē arī izlasē šī te vecuma grupā. Šie te stundu kavējumi viņiem ir attaisnoti stundu kavējumi. Kā tā statistika? Normāli. Viss kārtībā. Procenti? Nu, pagaidām turās uz 93. Lūdzu, ejiet iekšā. Tātad, te ir mana istabiņa, kur dzīvoju. Lūdzu. Jaunajiem Rīgas Sergeja Žaltuka vidusskolas hokejistiem ir iespējams turpat pie skolas arī dzīvot. Dienesta viesnīcu izmanto arī vārtsargs Denijs. Te ir viss vajadzīgais, kas ir. Gulta, televizors ir, leduskapis ir. Divatā šeit dzīvojat? Nē, es dzīvoju viens. Vienam ērtāk dzīvot. Nav nevienam jāmājas. Man neviens nemājas. Lai sienas nebūtu tukšas. Visādi spēlētāji, Aleksandrs Ovečkins, Miķels Rēdlis. Kanādas karogu pieliku. Kanādā arī pats nospēlēja vienu sezonu. Dienā, kad viss notiek, viesojās Rīgas Sergeja Žaltuka vidusskolā, apritēja 9 gadi, kopš Sergejs Žaltuks vairs nav mūsu vidū. Sergeju ar piemiņas brīdi kodināja arī skolēni. Tas, protams, ir papildus stimuls mācīties tādā skolā, kuras nosaukums ir Sergeja Žaltuka vidusskola. Sergejs Žaltuks, kā zinām, bija viens no labākajiem Latvijas hokejistiem vispār, tāpēc tas ir papildus stimuls trenēties, mācīties.